Satikšanās ar Jākabu mums atvēra acis. Pārsteidzoša bija viņa dziļā izpratne par dzīvi Jukonas krastos. Indiāņu dzīve uz Jukonas ļoti mainījās, kad ieviesa elektrību. Par daudz ko vairs nebija jādomā. Suņu pajūgu vietā tagad te izmanto sniega moci. Laivas uz priekšu dzen moderni un jaudīgi motori, bet autoceļi no ciema uz ciemu ir retums, jo visi pārsvarā bēdzas tuvākajā apkārtnē. Tālāk uz gabals vietējie lido ar mazajām lidmašīnām, kas kursē gluži kā starppilsētu autobusus. Jukonas upe šeit ir galvenā maģistrāle, kas nosaka visu dzīvi. Laiva ir uz sēkļa. Pa nakti ir krities ūdens. 3 džekiem ir gumijas zābaki, mums 2 nav. 1, 2, 3! Neiet! Nu neiet tur kaut kas! Ot uz jūras pusi valkam. Kur jūra aiziet? 1, 2, 3! Aiziet! Aiziet! Stum, stum, stum! Pagāj, jāpaliek kājas ir. 1, 2, 3! Aiziet, aiziet! 1, 2, 3! Apstājies! Kā mēs bļaut? Iet taču! Iet! Aiziet, aiziet! Nu, paskaties. Reku šitā līnija. Šitā līnija. Vēl viena līnija. Vēl viena un vēl pamazām. Jukonā ūdens krītās katru nakti. Apmēram par centimetriem 15, 20. Un ja mēs vakar vēl ūdenī iestūmāmies, tad tagad pa nakti laivas palikusi maza kā tāda sēklīša. Un tās ir tās smiltis, kuras ir mīkstas, kāju iestiek tajās smiltīs. Un laivas līdz ar to arī viņas ar smagumu vienkārši uzsēžās. Ļoti grūti bija ārā dabūt. Tas nozīmē, ka diez vai vairāk šādā vietā mēģināsim stāties, diez vai braucam. Liela daļa Aļaskas teritorijas atrodas uz mūžīgā sasaluma ledus permafrosta. Augsnes kārta dažviet var būt pat ļoti plāna, tikai 2–3 metrus. Guļot uz zemes visu laiku jūtams augstums. Koki šeit aug ļoti lēni, mājām pamatus nerok, visu būvē virs zemes. Mājas ir pārvietojamas jebkurā brīdī. Visu laiku, kamēr mēs braucām, tika stāstīts par kādiem austriešiem vai vāciešiem. Visādā ziņā cilvēkiem no kaut kur no vācu valodā runājošas zemes, kur braucot paralēli mums. Izskatās, ka tie ir viņi, vīrs un sieva. Yeah. How you doing? Hi, fine. Those famous. So, I'm Ziggy. Maris. Hi, Maris. Water. Maris. Maris. Morris or Morris? Maris. Morris. You have an experience or first time here? I think I've been now here in Alaska 12 times. 12 times? Yeah. You just was in India in previous time. Lifetime, I mean. In previous life, maybe, yes. You have traveled the Yukon River also some time ago? Yeah, in 1992 I came down all the way from Whitehorse to the Bering Sea. Also by kayak? No, by canoe. By canoe? In an open canoe like you do. Like we do. And we are from Germany, and Germany is a really overcrowded space and place in middle of Europe, and we really don't have such wilderness anymore, and so therefore we like to be in a real
wild place where we can do basically what we want to do. So here it's possible to just go to the shore, make your campsite, make a fire, and in Germany everything is forbidden like this. You cannot do that. Those green. Yeah, you don't have spaces like this. Everywhere you look, you have a trace of human activity. And one thing is different. You are in Germany always at the end of the food chain, and that's not what you are in Alaska. So you wander completely differently along the beach or in the forest, because you know there could be somebody else designating you for food, and that's different, yeah. Es jau domāju, ka pēc šīs dienas šāvieniem no rīta, kad mums tās zos dzīves paies garām uz Jukonas, ja kodīgi. 4 reizes galā netrāpīt. Tas arī bija kaut kas. Kanādas zos. Aļaskā. Viena no skaistākajām zosīm. Arī Latvijā sastopam, diemžēl reti. Nekādīgi nevar nošaut šo dzīvnieku. Zini, kāpēc nevar nošaut? Pasties, kāda viņai bruņi ir. Pasties šito te. Redzi, cik viņas ir. Izsit cauri tēraudas krotīm no 50 metriem. Diezgan, jā. Bezķers. Es domāju, šovakar sastrādājam, rītā gatavojam. Nu, re, un kamēr mēs vakarā mielojamies ar vakardienas zosi, te mūs apciemoja Irbītis. Un viens no viņām Gailis, kurš uzvedās samērā aktīvi, it kā riesta laikā. Šobrīd arī Latvijā rubeņiem ir tas saucamais viltus riests. Šitās te dažas mamītes, kas... Un Andis mēģina viņas nofotografēt, ja? Jā, redz, viņas pašas nāk klāt. Bet un normāli viņiem vajadzētu baidīties, pareizi? Šie ir jaunie putni, šogad dzimuši. Viņiem nav nekāda sevišķa pieredze ar cilvēku, tā kā viņi nezina, no kā ir jābaidās un kāpēc jābaidās. Viņš te ir Gailīt. Viņš tad uzsākt riest deju sākt. Viņš baigi mēģināja uzbrukt, ne? Viņš rāva tev tieši virsū. Baidi, ja? Mēs esam vietā, kur sauc Krievu misiju, Russian Mission. No Krieviem te nav nevēsts, bet joki tāda, kad redzēt, ar gaišā kādas krāsas nekā indiāņi. Šie ir eskimos. Pagaid, mēs ejam. Millie, come in here. This is Millie. Oh yeah, I met Matushka. You're She was asking about Father Peter. And I said, that's Millie's husband. You're Matushka. And this is our, for people, you know, the ladies stay on the left side and the men stay on the right side. The choir is right here. And the priests stay inside the altar. And they're very old. Those icons. They went from the first church, the new church, and they go church to church. All these icons over here. Es izstāstīšu detaļu par baznīcu. Viņi dzied svētdziesmas savā valodā. Eskimos. Jā, bet viņi to valodu nezina. Viņiem ir ikonas, svētbildes. Neviens nezina, no kura gada. 1800. gada beigas, visticamāk. No Krievijas vēsts? No Krievijas vēsts.
Un viņi gribējuši viņus restaurēt. Viņi tā maz bijuši noplēsuši nost, bet viņi sapratuši, ka it kā nevar noplēst ļoti labi. Un te viņi pielīmējuši ir ar to krāsu, to lentu. Zinu, ko krāso sienas, tā baltā papīra tad. Nu, ar to ir tā smukīgi ar maliņu atlīmēts atpakaļ. Tāds gadījums. Un tad viņiem ir visdārgākais priekšmets, tā ir lustra. Viņi domā, ka viņi maksā, cik bija 3-4 tūkstoši? Nu, viņi tā domā. Bet lustra bija iespējīga vispār. Arī braucot pa Pasakainu upi, pasakainā kompānijā ar pasakainām laivām, dažreiz ir ļoti būtiski paskatīties uz to visu no malas. Tāda izskatās tie klājumi pie Yukonas. Mēs esam St. Mary's ciemā. Mūs uzaicināja šobrīd agrā rītā, pulkstens ir nedaudz pēc 7, novadīt pirmo stundu. Lektors būs Raimonds Dobrovskis, es būšu lektora asistents. Šīs ir skolas buses, kas savāc bērnus no visas apkārtnes uz skolu, kurā mācās 186 bērni. Iedod kameru, es parādīšu, kā tas izskatās. Lekcija tūplānā. Ejam iekšā skolā. Jo tālāk mēs braucām, jo vairāk par mums izrādīja interesi vietējie. Mūs aicināja uz vakariņām, medībām, izpalīdzēja, kā vien mācēja, un beigās mūs uzaicināja uz skolu, lai pastāstam par savu ceļojumu, par sevi, par savu mazo Latviju. Kāds klausījās, kāds ausījās, un nu jau jaunā jupiku eskimos paudze zinās, kur ir Latvija, ka mums ir sava valoda, kultūra un tradīcijas. Es esmu drošs, ka mēs bijām pirmie, kas kaut ko pastāstīja par to, kas notiek otrā zemeslodes pusē Baltijas jūras krastā. Un ar šo atziņu turpinām ceļu, lai sasniegtu citu jūru – Beringa jūru. Brauciens līdz Beringa jūrai neiet tik gludi. Pūš diezgan liels pretvējš. Līdz ar to arī viļņi. Šobrīd var redzēt, kā izskatās rezervistu soliņš. Tas ir 5. cilvēka vieta laivā, kurš neērē. Iespējas kaut ko darīt lietas labā ir diezgan maz. Ārā līst lietus, pūš vējš. Cilvēks ir iecinies plēvē, lai nenosaltu. Pretējā gadījumā diezgan ātri viss prīka beidzas. Ārā ir ar 5 grādiem plusā. Un, ja plēves nebūtu virs galvas,
tad bieži būtu jāstājās. Nav arī iespējas sasildīties un lēkāt, jo mēs atrodamies kanū laivā. Šādā veidā apmēram ir 6 stundas dienā jāpavada laivā. Nav sevišķi daudz lietas, ko varētu darīt. Dažreiz izdodas palasīt kādu žurnālu. Vienīgais, ko var darīt, ir filozofēt un domāt par dzīvi. Tēmas, kā šitā dupi apskatīt vai apceļot vai kā. Es pat nezinu, tā upe kaut kāda viņa filosofiska lieta. Un viena lieta ir, teiksim, braukt un dzīties uz mērķi, teiksim, līdz kaut kādam datumam, tas ir viens. Nevar jau šo upi braukt, teiksim, 2 gadus vai 3 gadus, un tāda laika vienam nav, bet no otras puses mēs esam tādā tālumā nokļuvuši, ja, un te ir tik daudz, ko redzēt, tas stāsts, viņi ir bezgalīgi daudz, bezgalīgi vienkārši. Man liekas, tāds liels gandarījums priekš sevīm par to, ka tas lielais nogrieznis, kas bija tāda 99. gads, kad mēs ar Ēriku Zigmundu sēdējām, iespējams ar tēju, iespējams ko citu, un domājām, ka būtu forši kādreiz nobraukt pa Yukonu, un kad tas sākās 2002. gadā un turpinājās 2008. un tagad mēs esam galā. Man liekas, ka tas tāds garā sapņa, ilgais ceļš uz foršo rezultātu. Tad jau viņš gandrīz ir vēl līdz Beringa jūrai jātiek. Tas tik vēlreiz, kā teikt, apliecina priekš sevīm to, ka jebkuri sapņi ir iespējami. Tikai, kā teikt, jāstrādā rokā un galvu. Mārīt, pēdējais nometas vietu uz upes. Jā, pieteikts. Brauciens likās šausmīgi garš. No mūsu mājām skatoties uz šejienu, kur nekā nav. Un šoreiz mēs braucām pat pa vietu, kur tiešām nekā nav, tāpēc, ka tur pat zelta nav, balto cilvēku izpratnē. Vienīgā cilvēka dzīves jēga ir pēc iespējas labāk izdarīt to, ko tu dari. Ja tev ir ģimene, pēc iespējas labāk ar viņu atdzīvot. Ja tev ir kaut kas darbs darāms, iespējas labāk to izdarīt, tas likās baigi dīvaini un baigi jauki. Jo citādi te visu laiku piesakās domas, ka te nekam nav jēgas. Kāpēc cilvēki dzīvo čuhņā? 80 cilvēku ciemā. Ne, vēl trakāk Rūpijā 8 cilvēku ciemā. Kādu vēl pēc? Ko viņam tur darīt? Pārceļās uz pilsētu un met mieru. Bet nē, dzīvo. Un tas, kas iepriecina. Es uzskatīju, ka mums būs slikti laika apstākļi. Un, teiksim, mairēt, atvainojiet man, 1800 km pret vēju, ieslēgt, tā kā cilvēks saka, trenežieri, tur ir jābūt aptaurētam. Tādu maršrutu vajag būt smagi sajiet sviestā, lai izdomātu. Cilvēks ir nenormāls, viņš kaut ko tādu. Ja, bet tas ir tāds mīts, kas eksistē tādā laivotāja pasaulē, kas ir fenomens. Vācietis arī teica, ko viņš teica? Viņš vienreiz ar kanoja laivu to ir izdarījis, viņš ar kanoja laivu vairāk nebraukšot šeit. Juhaidī, mēs braucam. Es saku, es nekādu smēlu negribu te braukšu, un smēlu braukt. Es loks esmu. Tajā kanolaivi jābrauc, pastīvi.
skaisti, daudz mantas var aizvest. Es varu nostāties, pačurāt no laivas. Pēc kā man braukt ar kajaku, tas neko tur tādu nevar izdarīt kajakā. Es dzirdēju, ka baigi man patīk, ko tērēt. Jā. Bet tā ir baigā uzslauna, zinot Raimīt, es domāju. Tas jau ir, es nezinu, vai viņš, kas viņam prātā, bet tas ir baigais. Un tas apmēram tā, ka tev pasniedz, es nezinu, karstā dienā saldējumu. Pavēlti kāds. Ei, nu. Jā. Te ir cits mēroklis, zin kā, sevišķi Raimīši visām domu gājieniem. Te jādomā līdzi, kā Raims saka. Jā? Protams. Tas, kā viņš to visu pasniedz vai runā, vai? Jā, no sākuma nevarēja saprast, kurā brīdī viņš ākstās, kurā brīdī nē. Bet pēc 42. dienas apmēram jau ir skaidrs. Nu, un rezumē. Es vēlreiz vienkārši sapratu to, ka tas ir tas ceļš, kas man patīk, ko es esmu sācis iet, un tas ir tas dzīves stils, vai kā viņu nosaukt. Kas tas ir par stilu? Nu, tas ir tuvāk pie dabas. Kas ir jāk? No, redz, kā smuki vingrojam. Kreisajā pusē ir pirmā kategorija. Mēs šobrīd ieejam kanālā, kur pēc 4 kilometriem ir slavenais ciemats Imonaka. Tā kā lielā Jukonas upes plašuma paliek aiz mums lakām. Uz to pusi ir 3. izeja uz Beringu jūru, kas iet caur Alakanuk ciematu. Ir pavisam 3 tādas galvenās izejas uz Beringu jūru. Mēs tagad dodamies vidējā iekšā. Tur ir jau, jā. Skati. Kas tur ir? Vērķis. Ko tur ieraudzīji? Imonāk. Eskimos ciematu pie Beringu jūras. No ūdens turistiem tā tradīcija, ka paveic kādu maršrutu, jā? Visi ielēc ūdens. Kāda ir tradīcija? Varbūt arī visu nezinu. Kas šeit datums ir? 19. septembris. 2008. gads. Imonaka, Aļaska, Beringa jūra. 300 km tālāk. Čukču pussala, Krievija. Aiziet. Māri! Apliet. Pulksteņu rādītāju virzienā. Jā. Un cik nobraukta kilometri? Pēc daļai oficiāliem datiem nobraukt 1793 km. Varam pārspīlēt 2000. Nu, ne vairāk kā 2000. Kopējais upes garums oficiāli 3200 km. Nepiln 2000 km. Jā. Tas skan labi. 42 dienās. Tikai. Un vēl... Cik bija pirms tam 1700? 3,5. Ir vismaz. Ir. Nepiln 3,5. Jau garšīgs. Vairāk nekā 3000 km. Tā varētu teikt. Garākā Raimīša ekspedīcija. Jā.